reizām un laustām kādām dīvainām drēbēm, kas zina, no kā austām kādām dīvainām acīm, kā paegļu mežs, kā ar mūsu vārdiem gāja cilvēks svešs. Pie vārtiem viņš apstājās, saucā mūsu sunī, kā kaulu tam pasvieda maldu gunī. Un prasīja, kā jūsu krupi sauc, vai viņš izlien no paklēts, kad govis lauc. Un tu man teici, tas gājais tēlo, kāpēc viņš tā runā caur vakaru vēlo, kādām dīvainām kustībām greizām un laustām, kādām dīvainām drēbēm, kas zina, no kā austām, kādām dīvainām acīm, kā paegļu mežs, kā ar mūsu vārdiem gāja cilvēks mežs, kādām dīvainām kustībām greizām un laustām, kādām dīvainām drēbēm, kas zina, no kā austām, kādām dīvainām acīm, kā paegļu mežs, kā ar mūsu vārdiem gāja cilvēks mežs. Ar mūsu vārtiem gāja cilvēks svešs, kādām dīvainām kustībām greizām un laustām, kādām dīvainām drēbēm, kas zino, kā austām, kādām dīvainām acīm, kā paegļu mežs, kā ar mūsu vārtiem gāja cilvēks svešs. Bet nakts kā nakts, un diena kā diena, gols gādā no atkauci sienā, bet nenā krupis pēc mūsu pie.